Bet šobrīd? Bet šobrīd pieslēdzamies basēnam. Lācam iekšā ūdenī. Varbūt arī Karīna, labrīt. Karīna, labrīt, jā. Jā, labrīt, kolēģi. Tātad joprojām atrodos Nacionālo bruņoto spēku peldbasēnā, kur jau pēc pavisam īsa brīža, tieši 8:00 no rīta, tiks atklāts 14 stundu ilgs nepārtraukts peldējums, kas tiek veltīts brīvības cīņā skritušajiem 14 kadetiem. Un šobrīd skatāmies man aiz muguras, tad arī aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis jau uzrunā kadetus pirmos pašus peldētājus, kas piedalīsies šajā peldējumā. Šī ir tradīcija, kas notiek jau otro gadu, un pēc brīža tad arī skatīsimies, kā šis te peldējums tiek atklāts, un tam šogad ir arī īpašs mērķis, bet pēc brīža aprunāsimies arī ar ministru, protams. Mēs atcerēsim tos cilvēkus. Paldies jums visiem! Ministru kungs, labrīt! Mēs saprotam, ka jums būs arī tas gods šo te jauko akciju atklāt, bet mēs pirms tam arī mazliet runājām, ka patiesībā galvenā jau laikam šodien nav tā peldēšana, bet tā ideja. Par to ideju arī gribu jautāt. Nevēl tas notiek otro gadu. Šodien galvenais droši vien ir tas, ka mēs atceramies šos cilvēkus, šos kadetus, kas ir krituši par brīvību. Jauni cilvēki. Un es jau arī uzrunāju jaunos kadetus, mēģināju, lai viņi mēģina iztēloties tās sajūtas, ka tu redzi blakam krītušu jaunu cilvēku, un tu turpini to ceļu, šo grūto ceļu, kļūt par virsnieku. Bet, protams, arī šī otra puse, ka mēs esam labdarības pasākums un aicinām cilvēku ziedot Lestens baznīcas altāriem, kas bija viena no skaistākajām baznīcām, bet kur, diemžēl, karš izpostīja. Un šodien viņi lēnām, un līdzīgi, es domāju, kā Latvija, lēnām atkal uzzied. Un ikviena palīdzīga roka vai palīdzīga doma vai palīdzīgs ziedojums palīdzēs gan Latvijai, gan baznīcai uzplaukt ātrāk. Mazliet skaitļos arī, vai jūs zināt, cik daudz pagājušajā gadā piedalījās peldējumā, cik tālu tika aizpeldēts? Jā, nu 14 stundas peldēja cilvēki, kopumā pagājušajā gadā piedalījās 76 cilvēki un nopeldēja vairāk kā 40 kilometrus. Bet es jau domāju, ka šodien jau nav svarīgi, cik mēs nopeldēsim, bet ka mēs to darām. Un, protams, es domāju līdzīgi, ka arī sportistam, arī karavīram ir vēlme būt labākam. No skatīsimies, varbūt šogad būs vairāk arī cilvēki, kas piedalās, līdz ar to būs iespēja uzstādīt jaunu pasākumu. Bet visādā ziņā es ceru, ka šis laiks, kad mēs tumšs periods rudens, bet mēs turpinām atcerēties un šajā novembra laikā mums ir arī šis melnās kafijas vakars Nacionālā aizsardzības akadēmijā, kad mēs atceramies šos 100 gadus atpakaļ notrisinājušos notikumus, un ka tiešām ļoti grūts periods, bet es ceru, ka arī šobrīd jūs redzat, cik skaisti ir šies infrastruktūra, kurā var arī tad veltīt šo piemiņas peldējumu. Jā, tiešām, un pulkstens šobrīd rāda precīzi 8:00 no rīta, tāpēc mēs vairāk jūs nekavēsim, ļausim dot jums startu šim īpašajam brīdim. Nu, lūk, tā tad arī varam skatīties, ka daži vēl iesildās, bet, kā jau minēju, tad pulkstens rāda tieši 8:00, un aizsardzības ministrs arī ir gatavs atklāt šo te īpašo akciju. Tātad 14 stundu ilgs peldējums, tas nozīmē, ka 14 stundu garumā nepārtraukti, kāds šajā peldceliņā atradīsies, lai pieminētu 14 brīvības cīņā skritušos kadetus. Nu, lūk, aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis tā tad ir pats pirmais, kas veiks šo distanci, bet aiz viņa rindā jau stājas nākamie jaunie kadeti, tāpat tad topošie karavīri, kas arī ir gatavi piedalīties šajā akcijā. Un ne tikai karavīri teica, ka palīgā viņam šodien nāks arī no daudzām citām augstskolām jauniešu, kas vēlas atbalstīt šo te īpašo piemiņas pasākumu. Un tā tad vēlreiz atgādināšu, ka tā nav tikai šāda veida akcija, kur pamata ideja ir šis te peldējums, bet tās laikā tiek vākti ziedojumi Lestenes baznīcas atjaunošanai. Un ik viens cilvēks arī, kas tā tad vēlas atbalstīt šīs te baznīcas rekonstrukciju un atjaunošanu, piedalīties, meklējot iespēju, kā tad ziedot Lestenes baznīcas atjaunošanas fondam.
Paldies, Karīna, paldies. Karīna Rubina. Prieksvara ministra, kurš rāda piemērs. Vienreizēji, fantastiski tiešām. Varants Lenciens, aizsardzības ministra, cienīgs. Un jāteic, ka varbūt arī no šiem pašlaik topošajiem karavīriem, kāds viņu pulkā varbūt ir topošais bruņoto spēku virspavēlnieks, varbūt topošais aizsardzības ministrs. Ei, nu zini, doties ministra pēdās basēnā, arī varētu būt varbūt zināms veiksmes elements šajā rītā. Karīna Rubina tik tālu no Nacionālā bruņoto spēku peldbasēna, kurā tātad jau ir sācies 14 stundu. Ministrs šobrīd ir aizpeldējis līdz basēna otram galam un nu jau dodas atpakaļ. Tad atgādāsim, viņš pirmais uzsāka šo labdarības peldējumu 14 garas stundas. Kadeti un arī citi augstskolas studenti šodien Nacionālā bruņoto spēku basēnā tātad peldēs 14 nepārtrauktas stundas, godinot 14 jaunos kadetus, kuri savulaik gāja bojā brīvības cīņās. Un vienlaikus tā ir labdarības akcija. Lestenes baznīcas atjaunošanai, tieši tā altāra atjaunošanai šajā brīdī, kas mums arī fotogrāfijā fonā ir apskatāms.